Re, viss ēters ir te! Izdodot jaunu dziesmu un videoklipu ar nosaukumu Jumalo svētku gaidīšanas laikā, vokālā grupa Latvian Voices aicina uz svētku noskaņas koncertūri Sniegums. Jumalo ir jau otrais singls no gaidāmā albuma Atzīšanās, un albuma iznākšana ir plānota nākamā gada sākumā. Bet šorīt Latvijas Voices ir šeit pie mums. Labrīt, prieks jūs redzēt. Prieks jūs redzēt tikā grib. Tiekamies laikā, kad visapkārt šeit ir neizbraucam un neizstaigājam ceļi. Jā, kā jūs tikāt līdz mums? Jā, kā jums? Viss kārtībā? Ļoti labi. Viss kārtībā, jā. Un tas galvenais ir, ka tas svētku laiks tuvojas, vai ne, Laura? Jā, un svētku laikam šādi laikapstākļi man kā auto nebraucējiem ir vienkārši fantastiski. Vai ne? Brīnišķīgi. Un svētku tāds noskaņas arī gaidāms, protams, decembrī Latvijas Voices. Jā, mūsu koncerts saucas Sniegums. Šī vārdu spēle, kas ir ne tikai par skaisto sniegu, kas mums ārā, bet arī par to, ka mēs esam sagatavojuši patiešām pašu labāko sniegumu šogad saviem klausītājiem Ziemassvētkos. Jā, bet šobrīd fonā mēs redzam arī klipu, un klips ir dziesmai Jumalo. Jā, decembris patiesībā mums ir liels svētku laiks. Šo dziesmu mēs gribējām uzdāvināt arī mazliet Jānim, lai viņam būtu vairāk solo, bet arī mums šodien ir dzimšanas diena. Jā. Jā, mēs esam radušies tieši 13. decembrī. Mēs jūs apsveicam, un mums ir jo lielāks gods, ka jūs savā dzimšanas dienā jūs esat pie mums rīt panorāmā. Skaisti, skaisti tiešām. Jā, un šī dziesma Jumalo, es pats ar citu jums sekoju līdz sociālos tīklos, un jums bija šie mazie stāstiņi, kad jūs likāt minēt. Kurš tad no jums dzied? Es tieši domāju, kad tad Jānis tur it kā dziedās un meitas tur imitē, meitenes imitēs, jā, bet tā ir laikam nesagadēm, tāpēc tad Jānim laikam tas solo vairāk šajā dziesmā, jā. Nu ko, brīnišķīgi, bet jā, nu koncerta programmas sākums 16. decembrī, maz Mežotnes Pilīps, tam arī cita vieta Latvijā. Ko sevi slēp šis nosaukums? Tas par albumu, par atzīšanos nākamgad gaidāms. Ja? Ko sevi slēp šis nosaukums atzīšanās? Tas īstenībā slēp, ka katru mūsu koncertu, jo katrā koncertā mēs atzīstamies saviem klausītājiem, jo mūsu instruments ir tikai vienīgi mūsu balss, kas ir ļoti trausls un patiesis un dvēselisks. Bet šajā albumā mēs arī katrs atzīstamies kā dzejnieks un arī kā komponists, jo visas dziesmas ir mūsu pašu radītas, gan mūsu pašu sadzējotas, gan mūsu pašu aranžētas, un tā ir pat tiešām tāda liela atzīšana. Tāda interesanta dāvana arī jums pašiem šajā jubilejā, kas jums ir šodien, vai ne? Jā, 13 gadi, 13. decembrī. Nu redz, mēs par to 13. no rīta runājām, vai ne? Labi, ka nav piekdiena, bet tā arī ir labi, bet šodien 13, brīnišķīgi. Jā, nu ko, Ziemassvētki jau tepat tu, jums varbūt jums kāda tradīcija, ko jūs kā muzikāla apvienība kopā īstenojat? Mums ir slepenie draudziņi, un mēs viens otru apdāvinām slepus līdz pēdējā gada koncertā. Mēs atklājamies, kurš nu kur ir apdāvinājis. Bet šobrīd apdāvināšanas procesi jau noteikti. Jā, jā. Un neviens nenojauš, kurš kuram ko dāvina. Nav nejausmas. Nu, Jānis jau apmēram, jau sāk nojaust. Ja? Ko, bet bez slepeniem draudziņiem pavisam atklāti dāvanu. Jūs esat apsolījuši arī mūsu skatītājiem šorīt, un tā ir dziesma no jums. Tā ir dziesma īstenībā no pirmā Latvijas Voices Ziemassvētku koncerta, un dziesmas nosaukums ir Ziemas stāsts, un cik zīmīgi, ka šo dziesmu dziedam savā dzimšanas dienā šodien. Brīnišķīgi, lai skan. Svētkos piedzima kāds stāst, kuru stāstīja tava vienībā tik daudz. Laikam ejot līdz, stāst nav mainīgies, bet vai atceries, ko tad vēlējies sev? Naktī pirms Ziemassvētkiem var jau gulai ledus būt. Ar zemi satiekas un var jau būt.
mums, un tas nemainās, mainies tikai tu, tu pats. Bet, kad ziemas rīts, nāks tik balts un tīrs, tad vēl atcerīs, ko tad vēl iesē. Svētkiem var jau būt, lai ledus putas elpot sāk. Var jau būt, lai sniegā pīvī runāt sāk. Var jau būt, lai mirs ar zemi satiekas. Un var jau būt, un var jau būt. Mierīga noskaņa pie mums rīt panorāmā, bet no mums aplausi Latvian Voices Don't daudz laimes dzimšanas dienā šajā 13. decembrī, 13 gadi. Tik pacilētā noskaņojumā, tiešām prieks savā dzimšanas dienā pie mums atnāk. Brīnišķīgi, paldies!